Labvakar, mīļie! Kā jau solīts, 21. janvārs, pulkstens 21, respektīvi 9 vakarā, un mēs tiekamies. Kadreiz tā bija vakara pasaciņa, šovakar tie esam mēs. Šeit ir triloģija – Ēnas spuguli, dēls un tukšais nams. Mēs to savā starpā saucam par spuguli triloģiju, jebkurā gadījumā laika posms no 2019. gada jaunā gada caur 2020. gada jaunajam gadam un beidzot līdz šim jaunajam gadam ir noslēdzies triloģija ir laukā. Daļa no jums ieguvuši jau visas trīs grāmatas, daļai trešā grāmata vēl nopērkam un lasām, bet mēs šovakar ar mūsu neklātienas studijas viesiem mazliet ieskatīsimies tukšānam lapusēs, mazliet atskatīsimies uz visu triloģiju. Varbūt būs kāda mīkla, varbūt būs kāds konkurss, varbūt būs kāds laimētājs, varbūt būs kāda dziesma un varbūt būs kāds pārsteigums no komponista Artura Nīmeņa puses, kas to lai zina. Tādā triloģijā, tādā stāstā, kur darbojas burvi un raganas un vēsturiskas leģendas un mistiskas pārvērtības un kas tik vēl un, protams, mīlestība, viss ir iespējams. Kādreiz viens no televīzijas kanāliem bija izdomājis saukli palieciet kopā ar mums. Mēs varētu teikt apmēram līdzīgi. Ietaisiet garšīgu tēju, lai tā būtu kumelīšu piparmētru, vai tās būtu sabērstu varžu kaiņu uzlējums, vai tas būtu, varbūt tas būtu kāds karstfīns, varbūt tas būtu kas, nu tas varētu tādai augstai ziemas dienai, ne vakarā piemērots. Un pavadīsim kopā nākamo stundu, parunāsim. Bursimies kopā. Bursimies kopā, jā, ko tur gara runāt, bursimies kopā. Mēs esam satikušies šajā sniegotajā dienā, lai atvērtu Dacis Judinas romānu triloģijas Ēnu spogulis trešo noslēdzošo romānu Tukšais nams. Jāsaka liels paldies Dacei, kura ir uzņēmusies iemirt vienas dzimtas tumšo noslēpumu dzīlēs, ja tā var izteikties, izsakot līdzi cilvēka dabas izmaiņām tam, kā rodas tukšums cilvēkā un kā no šī tukšuma izpirinās ļaunums. Un arī dot cerību, ka šo ļaunumu tomēr ir iespējams novērst, izlabot, vismaz nākotnē, un no tā atbrīvoties. Man ļoti žēl, ka mēs nevaram tikties klātienē, bet liels prieks un paldies Dacei un Arturam, kas ir sarīkojuši neklātienes grāmatas atvēršanas svētkus. Un lai visiem, kas vēl nav izlasījuši tukšo namu, interesants vakars. Augusta nakts smaržoja pēc bumbieriem vēja un jūras. Pat pilnēnes tumši zilajās debesīs izskatījās pēc milzīga dzeltena sērta augļa. Viņi tikko bija pārnākuši no naksnīgās peldes. Viesistabas kamīnā laktī priecīgas liesmu mēles, solot tīkam siltumu un tā vien vilinot piesēst uz barkstainās grīdsegas. Vilkulācis Nero un pelēkais spalvu kamols Felix nevilcinājās. Kurš pirmais, tam pirmajam, siltumiņš, divkāji, lai paši par sevi parūpējas. Gan jau atkal čubināsies, dudinās un maigosies, pavisam aizmirstot par savu vissvētāko pienākumu, pilnām vakariņu bļodiņām viņiem, mazajiem, mīļajiem, ķepainīšiem, astainīšiem. Puscentners slapja Sibīrijas vilka un 10 kilogrami viļņu šļakatu izmērcēta pūkaina kaķa plus divi izsalkumā kurkstoši vēderi, pilnīgi noteikti neveicina romantiku. Paģērošana, ņurdēšana un rūkaļāšana netika. Ja mums nebūs naksniņu, jums nebūs vīna baudīšanas.
Labi, labi, izspiedēji, nāciet uz virtuvi. Dagnī notupusies līdzās gulētājiem, pabužināja siltumā kūpošos vēl krietni mitros kažokus. Edīsim naksniņas. Zvēriem nebija divreiz jāsaka ēst, gatav gājai. Pēc neilgu brītiņu virtuves stūrī garšīgi kraukšķēja cepumiņu un čāpstēja konzerve. Vai man arī kas tiks? Durvju spraugā pabāzās tumši iededzis neskūts vaiks. Royal Canin, Purina, Araton, Ontario, Josera, Proplan vai Hills? Tu man piedāvā mesties četrāpus blakus tiem diviem un graust? Runātājs lēni tuvojās. Nekā man padomā kaut kas mīkstāks. Izlidumās nesaprotam, Dagnī iespūdzās. Tu tiešām gribi apēst Feliksa Šēbu. Nē, mīļā sirds, es gribu apēst tevi. Gins Dreilis, bijušais jūras braucējs, tagad Dagnijas civilvīrs un jaundibinātā zintnieku muzeja klientu menedžeris tēloti draudīgi eņurdējās. Nāc, nu? Beniņa stāvu guļamistabas jumtologā silti smaidīja lielā dzeltensārtā mēnesrīpa, bet istabas stūrī pārsakts ar varavīkšņotu deķi, rāmas naudu patiesības spogulis. Līdz brīdī. Tāds paldies! Paldies par tavu trešo grāmatu, par tukšo namu. Jāsaka tā, ka šī ir grāmata, kas liek domāt. Nu, tāpat kā tavas visas iepriekšējās grāmatas, jo tā nav tikai izklēdes literatūra. Par to, kas ir svarīgs, pēc būtības svarīgs, kas ir tās vērtības, kuras bez mēs cilvēki, pazaudējot, varbūt pazaudējam arī savu cilvēcību. Šobrīd dabā ir iestājies sastinguma periods, kad daba atpūšas, ir sasalis un visu klāj bezgalā daudz sniegu pārsliņas. Ir ziema tas periods, kad ārējā gaisma ir tikai uz īsu brīdi un vairāk ir tā gaisma, kas ir mūsu iekšpusē. Un tavās grāmatās ir iespēja šo te gaismu, iekšējo gaismu uzziedināt. Tā uzplaukst kā tāds pumpurs, atveras. Kāds te ļoti nemierīgs. Un savā ziņā arī mēs uzplaukstam savā būtībā, savā skaistumā, kas ir mūsu iekšējais. Paldies tev par to! Sveicināti tukšā nama atvēršanas svētkos. Vēlos apsveikt Dacu ar jaunu un nopietnu darbu, es to nesauku par romānu, iznākšanu. Dabas par ģimeni, par ģimenes funkcijām un vērtībām. Ģimene ir cilvēku radīšanas sociālā sistēma, kas balstīta uz asins radniecību, laulību vai apvienot cilvēkus ar kopīgiem sadzīves jautājumiem, savstarpēju morālu atbildību un savstarpēju palīdzību. Ģimene ir maza sociālā, pašregulējušā grupa, kas individu līmenī nodrošina cilvēku vajadzību apmierināšanu. Savukārt sabiedrībā ģimene pilda individu pirmās socializācijas funkcijas. Tieši ģimenē jaunais pilsonis apgūst komunikācijas prasmes, ētikas normas, atļautā un aizliegtā robežas. Jaunais individs savas uzvedības modeli, izpratni par sociālajām lomām, ētiskajām normām saņem tieši no vecākiem. Tālāk jau jauno cilvēku audzina un veido gan skola, gan vienaudža un visbeidzot sabiedrību kopumā. Visu mūsu sabiedrību veido visu ģimeņu kopums ar visu ģimeņu izpratni par labo un ļauno. Atļauto un aizliegto, pareizo un nepareizo, vēlamo vai nevēlamo. Sabiedrības kopējās interesēs ir panākt, lai to veido pēc iespējas kvalitīvāks, noturīgāks, materiāli nodrošinātas ģimenes, lai saglabātu sabiedrības kvalitīvu pašatražošanos. Tas ir svarīgs jebkurai sabiedrībai un jebkurai tautai. Pati ģimene ir paškontrolējuša sistēma, kas pakļaut tikai juridiskajām ētiskajām normām. Nevienam no tiesību iejaukties ģimenē, ja vien kāda no ģimenes nedraud dzīvības briesmas vai netiek apdraudēta kāda ģimenes cilvēka veselība. Šai neatkarīgajai vide ir savs labums un ir savas ēnas puses. Ja viss ir kārtībā, nevienam no tiesību iejaukties šajā harmoniskajā vidē, bet ja nav, tad bieži vien iejaukšanās no ārpuses nāk par vēlu.
Kopš tās savādi tveicīgās augusta nakts, kad galīgi piedzērušais Jorens Pūķis, psiholoģis un laulību terapeites Dagnijas Apines tobrīd jau šķirtais vīrs, savārījis visas iespējamās ziepes un no kokpils panikā atskarējis uz jūrciemu, saimniekus gaidot, piedzēries un nakšņojis uz spārnu lieveņa. Bet pēc tam atskurbināts, atsildīts un pabarots, sūdzējis grēkus un kratījis sirdi, lūdzot piedošanu, bija pagājis gads. Kopš Dagnijas izraušanās brīvībā divi gadi. Cik zīmīgi Dagnija iedomājas atkal augusts, atkal supermēnesis. Viss atkārtojas? Nē, viņa to nevēlējās. Neko no reiz pārdzīvotā. Ne čīkstu izspiedēja Jorenu un ar viņa četrām neaudzinātajām vampīriskajām atvesēm, ne pašas divdabīgo draudzenu Laimu Lūsi, no ārpus kārtīgi ģimenes māti, uzticīgo sievu un pareizo skolotāju, kura paslēpš lika kreisos soļus un jūsmīgi baudīja aizliegtos augļus, bet vēlāk tēloja sirdi plosošu nožēlu. Ne naudas kāro komunālu kundzi un inertos kokpiliešus, kuru acis neredzēja tālāk par pašu mājas vārtiņiem, bet sirdis sargāja trīs piekaramās atslēgas. Un vēl jau mazāk viņa vēlējās atminēties jūrkantu, trako Magdu, Ginta māti un Dagnijas vislabākā drauga, atvaļinātā jūras vilka Gunāra Dreiļa sievu, kuras slimais prāts un ļauno dvēseli nu bija ieslodzīt tur, no kurienes izkļūt gandrīz nav iespējams. Vismaz viņi visi cerēja, ka tas nekad nenotiks. Pārāk daudz ļauna nodarīts. Dag, par ko tu domā? Līdzās atskanēja miegaina balss Gints. Jūtu taču, ka neguli. Tāpat vien, neko īpašu, par dzīves cikliem un dialektisko spirāli. Ko? Gulētājs paslējās uz elkoņu. Miegs neatvadījies, izšmauca pa logu. Gints neviltotā izbrīnā noraudzījās sudrabainajos palagos gulošajā krašņā sievietē, kura mazu brītiņu pēc vētrainas mīlēšanās spēja domāt par tik nemateriālām un augstām lietām. Viņš tur pretī šobrīd ilgojās pēc prāvas šķēles rupimaizes ar biezu cauraudzīti un masālītā gurķīša ar dillēm un ķiplociņiem. Dagnijā vakar bija būrusies ap lielo toveri, un viņš šorīt dažus bija noprovējis. Bet kā tu cilvēks tagad celsies un teiksi, mīļā piedod, tas viss ir sasodīti aizraujoši, bet man trakoti gribas nevis ēst, bet rīt. Taču izsalkums nerimās. Vēl trakā kāds kauns vedrā iekurkstējas turecka koris. Es taču tev piedāvāju, ka tu cepumiņus būtu iegrauzis, tagad mierīgi krāktu, tāpat kā šī abi, Dagnija ķiķinot uzvēlās Ginta plecām. Iesim lejā kopā lūkot? Nē, iešu es. Tu paguli un padomā vēl par tām spirālēm. Traki interesanti, kad atnākšu, pastāstīsi, ko izdomāji. Ginta apmetā ap gurniem peldvieli. Vai tev atnest kaut ko garšīgu? Bumbierus. Tos lielos sārtos ar smaidīgiem vaidziņiem. Tīksmīgi nopūtusies Dagnija ieritinājās segā un vīna. Biezo saldo. Nu, to, kā tur bija jūrnieku porto. Oho. Gins pasmaidīja. Mīļotais sievietei prāts uz nerātnībām. Norunāts tikai tu neaizmiedz. Labi, es aši. Taču aši nesanāca. Noliekšojas lejā uz virtuvi, Gints sāka čakli rosīties. Uz paplātes sagūla plāni sagriezt sirds un vītināta desa, masālīti gurķi, ķirštomāti, prāvi kubiņi, kaimiņu māju zutiņu saimnieces rupmaizes un vecā tīklu jūra ceptie bullīši. Salvešu žūksnis un glāzes. It kā viss, vēl tikai jānokāp pagrabā pēc vīna. Dusmīgi ierūcās vilklātis Nero. Tā viņš parasti brīdinē par svešiniekiem. Kā tu te gadījies, ķepainais? Kas tad nu? Lielais suns metās uz ārdurvīm. Atvērīs durvis un ieraudzījis uz sliekšņa sakņupušo stāvu, Gints acu meklī atcerējās par dialektiskajām spirālēm. Tieši kā teica Dagnija, viss atkārtojas, notikumi, cilvēki. Uz spārnu raupju akmeņu krāvumu kāpnēm uzkucis tupēja Jorens Pūķis. Atkal. Tieši tāpat kā pirms gada, kad viņš dzērumu atklātībā bija sūdzējies par dzīves samazgojumiem, žēlojies par sieviešu ļaunprātībām un neatlaidīgi pieprasījis, lai Dagnija ņem viņu atpakaļ. Gintam un sirmajam jūras vilkam Gunāram bija nācies Jorenam šo to paskaidrot. Gadu no viņa bija miers. Un tikai no kokpilī dzīvojušajiem Dagnijas draugiem viņi aplinkus pusvārdos bija dzirdējuši par Jorena un viņa atvašu neveiksmīgo kulšanos pa dzīvi. Nekā spoža, bet nu vairāk vai mazāk. Un nu viņš bija te.
vēl baigākā skatā nekā pirms gada. Man rokās ir trīs ļoti mīļas grāmatas. Tās ir: pirmā ir Ēnas spūli, otrā ir Pēls, trešā Tukšais nams. Tukšo namu es esmu izlasījusi jau trešo reizi. Vienmēr tad, kad lasu, es sagatavoju tējas krūzi. Arī šoreiz tādu man ir sagatavota, lai dzīvoklīt smaržotu pēc vasaras. Jo tā kā tu ieved smaržu pasaulē, trešajā grāmatas daļā Tukšais nams, manuprāt, nespēj neviens. Un es mēģināšu tagad īsi pārstāstīt savas sajūtas, kādas man bija lasot Tukšo namu. Jau pats pirmais teikums, kur tu raksti, augusta nakts smaržoja pēc bumbieriem, vēja un jūras, ievada tajā pasaulē, ka es pilnīgi fiziski sajūtu, kā tā smaržo, jo smaržu pasauli ir tik kārdinoša, tik īsta, un atkal es esmu spārnos, mājās pie jūras, kurām tu esi devusi tādu nosaukumu, un kur pat gaiss smaržo pēc elektrības, sēnēm tuvīnā rudens. Mājas ir patvērums, īksta, pils, cietoksnis, laimes sala. Mājās nedrīkst ienākt nekas slikts, ne domas, ne enerģija, ne slikti cilvēki, tikai savējumi. Tev ir lieliski izdevies uzburt mājas smarža un noskaņa. Jautājums autorei. Cik ilgu laiku aizņēma šīs triloģijas rakstīšana? Jautā lasītāja Vita. Nu, ar Spoguļu triloģiju bija tā. Vispirms man uzbildināja Latvijas mediju direktora Evija Veida, pajautāja, vai es negribētu izmēģināt kaut ko pilnīgi citā žanrā. Man bija interesanti, es piekrītu. Un tā, no 2018. gada augusta līdz 2020. gada, manuprāt, septembrim, ir tapušas trīs triloģijas daļas, savukārt pie lasītājiem tās ir devušās 2019. gada janvārī, 20. gada janvārī un tagad 2021. gada janvārī. Tā kā, ja pēc izdošanas laikiem, tad tie ir divi gadi. Ja pēc rakstīšanas perioda, tad tie varētu būt, nu, teiksim, 2,5 gadi. Tā. Jautājums izdevniecībai. Vai strādājot pie vakara romānu sērijas Daces Judinas grāmatām, ir bijuši kādi negaidīti, kuriozi, piedzīvojumi vai nepatikšanas? Jautā Ilze. Vai Jāna Spoguļa triloģijas iznākšanas laikā ir bijuši kādi negadījumi? Tā īsti nevarētu teikt, arī nekādas pārdabiskas neveiksmes šo sēriju nav vajājušas. Drīzāk pretēji lasītājiem tā ir vienmēr patikusi un tā ir iznākusi laikā. Nu, vienīgais, ko es no izdevēju puses varu sacīt, ir tas, ka jau trīs gadus tieši ar Daces romāniem sākas jaunais gads vakara romānu sērijai, kas savukārt nozīmē, ka Dace ir tāds izmēģinājuma trusītis vai baltā pelīte, uz kuras tiek pārbaudīts katru gadu dizains. Trioloģijas pirmajā daļā Ēnas spogulī ģimenes jautājuma psiholoģija Dagnija atgādina kurpnieku, kas spēja darināt lielisks apavs citiem, bet pats staigā basām kājām. Laikā, kamēr viņa labu un lāpa citu ģimenes un citu attiecības, pašas privātajā dzīvē ir kraks. Problēmas. Lasot Ēnas spogulī, radās jautājums, kas tad īsti noticis ar latviešu vīriešiem, ja viens ir pieaudzis bērns, otrs agresīvs pļēgurs un nenovērtēts spalvas meistars, trešais nenovērtēts radošais gars. Kāda īsti ir vīriešu nozīme un loma ģimenē? Vai nav tā, ka Latvijas vīrieši ir izlutināti? Arī sīviešu noslēpumainā pasaule liek uzdot daudzus jautājumus. Vai tiešām dzīšanās pēc lielās mīlestības, par ko tiek lasīts romānos, vai senajā dzējā, ir tā vērts, lai postītu to ģimenes ligzdu, kas jau ir izveidota? Kas ir sievietes sūtība šī ģimenē? Kāpēc sievietes reizēm mēdz savām meitām novēlēt tieši to pašu, ko pašas savulaik ir vai nu piedzīvojuši, vai nav saņēmuši?
Kas notiek ar ģimenēm? Kuru funkcijās iejaucas bērnu tiesību aizstāvi, kas ļoti aizstāv bērnu tiesības ņirgāties par apkārtējiem, pazemot skolotājus, izņirgāt vecākus un mocīt un nogalināt dzīvniekus? Kas īsti ir vecāki? Kāda ir viņu loma? Barot, apgādāt un kā arī izglītot? Šeit Ēnas spoguli ir stāsts par to, kā bērni diktē savus noteikumus vecākiem, kas tiek uztvērt par divkājiem bērnu iegribu izpildītājiem un bankomātiem. Viņa mani joprojām ienīst, blēdzams pa logu nakts tumsā Jorens izmocīja. Viņš bija noguris un pamatīgi ierēbis. Ginta pagraba krājumos atrastā jūrnieku Porto mānīgais saldums bija izspēlējis nelāgu joku. Pēc pirmās glāzes kļuva silti, pēc otrās labi, pēc trešās viņš bija gatavs jau rīt sākt jaunu dzīvi. Bet nu, kad galda stūrīs skuma divas tumši zaļas vēderainas pudeles, pār Jorena galvu pēkšņi nogruva viss pasaules smagums, burtiski iedzenot viņu grīdā. Nebūs no šī brauciena nekādas jēgas, tikai velti iztērēts laiks un degviela. Dagnija negrib ar viņu runāt, joprojām dusmojas. Nav piedevusi savai dzīvei atviltos 5 gadus. Kā viņa toreiz noteica? Drīz pienāks diena, kad jums būs jāzaudē tas, kas reiz ticis atņemts citiem. Rēķini jāmaksā. Viss, ko jūs atņēmāt man, tagad tiks atņemts jums. Kas atņems? Kāpēc? Kad? Viņš bija tincinājis un prašņājis, lūdzis un draudējis, taču viņa tikai klusēja. Pats redzējusi. Un nu tas notika. Tieši kā pareģots. Viņam pamazām vien viss tika atņemts. Un nu viņš bija kā tukšs nams, bez logiem, bez durvīm, ar caurvēju visos kaktos. Vispirms Dagnija savāca mantas savu mašīnu, ieskaitot, un aizgāja. Tad pavēlēja viņam izvākties no abu ģimenes mājas un to pārdeva, bet pati pārvācās dzīvot kaut kur LA ratā. Iesniedza laulību šķiršanu un par spīti viņa iebildumiem process tika pabeigts. Nu viņa vairs nebija Dagnī pūķa, bet apina, un juridiski viņus abus itin nekas vairs nesaistīja. Jorenam kļuva nelabi, redzot, cik omulīgi bijusi iekārtojusies namiņā uz kraujas un jau 2 gadus mierīgi iztiek bez viņa. Ne vēstules, ne zvana, ne sveicien dzimšanas dienā. Skat pat pie vīrišķa tikusi. Nes kurš vīrs pēc kārtas, tad nu būs 4. Vīriešu aprijēja, medūza Gorgona. Eh, tādas jau viņas visas, Jorens smagi nopūtās. Izmanto, sakožļā un izspļauj. Tādas bija Anita un Maiga, tāda Dagnija. Tāda un vēl trakāka pēdējā pasija Kokpils izbijusi mēriene Aiga Cirmule, kurā bija viņa izmantojusi, piešņākusi un uzmetusi kā mazo ezīti, uzspiežot uz godkāres un alkatības pogām, izprovocējot izdarīt likuma pārkāpumu, kas jau robežojas ar noziegumu, un gandrīz nogādājot aiz zviedru gardīnēm. Toreiz šķiroties, teiktās Dagnijas skarbās frāzes vēl tagad skanēja Jorenam ausīs. Ej un sameklē savu darbu. Pieaudzis, vesels, labi attīstīts tēviņš un ņarkst kā veca slima bāba, vai kā mazs izlutināts puišals, kas nu faktiski arī esi. Pieredzi, ka citi tavā dzīvē dara visu, kamēr tu pats neko vai gandrīz neko. Ej, krauj vagons, nestieģeļus, ved grant, ja neko citu nemāki. Tev ir 2 rokas, 2 kājas, galva, tu māki fotografēt. Un ja neļaujies slinkumam, čīkstēšanai un sevi žēlošanai, spēj arī kaut ko izdarīt. Ej un strādā. Par gudru muldēšanu vien nemaksā. Varbūt beidzot pienācis laiks parūpēties par saviem bērniem. Var ienīst savas nesievas, taču bērni pie tā nav vainīgi. Un ja tu viņus ielaidi šajā pasaulē, tad sargā. Ja neapturēsi tagad slidināt ceļa sākumā, pēc laicīņa vairs nekas nebūs darāms. Tavā vietā viņus audzinos policija un cietumsargi. Bet no turienes atpakaļ ceļa nav. Un pastāsti tiem 3 liekaižiem, saviem dārgiem dēliņiem, ka naudiņa un gaisa pati nekrīt, bet jānopelnā rokām, kājām, galvu. Kas neko nedodas? Ja neizdarīs to tagad, viņa agrivē vēl iekūsies nepatikšanās. Pārāk jau es pieradinājos pie tā, ka var dabūt visu, ko iegribas, jo vienmēr būs kāds, kurš par to samaksā. Taču vienmēr tā nebūs. Šī ir jau 4. grāmata, ko aizvadītā gada laikā mēs varam online virtuāli. Nevarētu sacīt, ka tas būtu ļoti viegli, nevarētu sacīt, ka tas būtu jauki, jo mēs varam tikai iztēloties jūs tur. Ekrāna otrā pusē, bet nav šīs ierastās tuvības, taču nekas. Arī šoreiz, gatavojoties pasākumam, jums bija mājasdarbi. Mājasdarbi bija vairāki, un jūs, protams, to esat izpildījuši. Un mums ir
mājasdarbu konkursa uzvarētāja un proti. Tātad par ģimenes noslēpumiem, par ģimenes mistiskajiem noslēpumiem balvu saņem Una Blaumane. Unai Blaumanē tiek visi triloģija. Otrs, kas saņem triloģiju, ir Edīta Arāja, jo tur ir ne tikai ģimenes vārda un uzvārda izcelsme cauri laikiem, bet tur ir arī Bērzaunes kultūrvēsturiskie noslēpumi un mantojums. Nu, jāsaka tā, dāmas, ja jūs paši nerakstīsiet grāmatas par savām mīklēnējām, tā teikt, ģimenes noslēpumu līnijām, tad ir visas iespējas, ka to izdarīsim mēs. Un trešais balvu saņem Ines Aide, jo bija vēl arī trešais uzdevums atsūtīt fotogrāfiju Daba un es, vai kaut kas tam līdzīgs, un Ines ir atsūtījis ļoti fantastisku fotogrāfiju ar mantoto tautistērpu un ar visu pārējo, un Inese saņēma komponistu Artūra Nīmena šī gada veikumu, vai nu kompaktdisku, vai virtuālo kompilāciju zaļā izlase. Un jums šī pasākuma ietvaros būs maziņš darbiņš. Vēl viens maziņš konkursiņš. Kādi skaņdarbi un cik ir iekļauts šajā zaļajā izlasē? Akcentējot domu zaļā izlase. No kādiem albumiem tu esi, atlasījis skaņdarbus? No visiem pieciem, kas ir izdoti līdz šim. Un tie būtu? Tātad divi pusnakts sarunas, orākuls, daba ūdens, miliktarīnium un klātbūtne. Nu rau, tātad saudabīgs totalizators. Ja kādam izdosies uzminēt, cik skaņdarbus meistars ir atlasījis un kādi skaņdarbi varētu pretendēt uz vai pēc nosaukuma, vai pēc noskaņas uz iekļaušanu zaļajā izlasē un tam, kurš būs ticis vistuvāk, kas viņam būs? Albums. Tad šī izlase. Tad zaļā izlase būs jums tiešā. Jā. Tā? Klusumā dzied, klusi tu nāc, klusi tu ej. Trilogijas otrajā daļā dēls tiek risināts jautājums par sabiedrības priekšstatiem, par to, kas ir pareizs vai nepareizs ģimenes modelis. Tiek uzdots jautājums, kas notiek ar vecākiem tajā brīdī, kad tie uzzina par to, ka viņu atvasē citādāks, savādāks vai savādāka, kad uzzina, ka atvasa interesē pavisam savādāks attiecību modelis. Sabiedrībā šis jautājums vēl joprojām tiek paslaucīts kaut kur zem paklājiņa, it kā tāda jautājuma nemaz nebūtu bijis. Šajā triloģijas daļā tiek uzdots apusē griezīgs jautājums, vai šādai attiecību formai būt vai nebūt, un kā uz to reaģēt. Tāpat ir uzdots jautājums, vai būt citādam, savādākam ir dabas nolikts, vai tikai tā sauktā modas lieta. Triloģijā un galvenajiem varoņiem ir jārisina šis smagais jautājums ģimenēm. Un līdz ar to tiek uzdots pamata jautājums, kas notiek ar ģimeni, kurā mīt arī kāds šis citādais. Vai šī ģimene netiek izstumta no sabiedrības. Spārnos valdīja klusums, nogaidoši, vibrējoši, kā pirms vētras. Gaiss smaržoja pēc elektrības, bubieriem, sēnēm un tuvīna rudens.
Bija jau agrs rīts, kad nolicis gulēt naksnīgo viesi, kurš pēc vieglajām uzkodām un smagā porto bija kļuvis pavisam slabans, Gints izgāja uz spārnu lieveņa. Lielā zeltītā mēnesis ripa aizripojusies priešu galotnēm, jūra joprojām mierīga un rāma, kā mirdzoši zīda lakats, un tikai turēs apvāršņi kaut kas dovidum, kā tālīns pērkons, artilērijas zāles vai reaktīvās lidmašīnas. Jokains skaņas biedējošas. Būtu jāiet iekšā un jāliekas uz auss. Rīt, nē, nu jau šodien, agri jābūt muzejā. Akšī apiekopi, ieradīsies žurnālisti no Latvijas radio. Kāds, laikam jau viltīgā pusmāsa Guna, it kā nejauši bija nopludinājis tīmeklī informāciju par topošo zintnieku muzeju, un nu nevarēja atkauties no interesentiem. Zvanīja, taujāja, pieteicās, lūdzās, izprašņāja. Kas tik ļautiņiem nebija prātā? Vai būs īstas raganas? Vai varēs pasūtīt zāles? Jums tur baltā vai melnā maģija? Jums ir mīlestības eliksīrs? Nākotni zilējat? Gints viens pats knapi spēja atšauties turklāt tā, lai nepārkāptu pieklājības robežas un saglabātu zvanītāju interesi, mudinot ierasties un apskatīt visu klātienē. Gunai labi, sež mājās uz jūrkantu balkona, skatās uz jūru, auklē smildziņu jaunskungu, kaļ ekskursiju plānus un raksta tekstus. Bet viņiem ar švāģeri Jāni jādara visādas dīvainības, jākaltē saķertās vārdes, mežā jāmeklē nomesti ragi un ķemurāni zari, jāmeistaro savādas ierīces, starp kurām sendienu radību solis bija tā nekaitīgākā. Nu pat darbnīcā tapa soda sieksta un kaunu staps. Raugoties, cik aizrautīgi abas Ginta pusmāsas, Guna un Gundaga metušās īstenot dzintnieku muzeju ideju brīžam sametās baisi. Kā tikai viņi ar savu trako ideju nav izlaiduši džinu no pudeles? Kada būs to atpakaļ? Jaunākā māsa Gundaga, kā jau māksliniece, izveidojusi autentisku burvi un zavētāju midzeni, kurā netrūka ne zaļu slotiņu, ne sēņu un ogu virteņu pie zemajiem nokvēpušiem griestiem, ne aizvākotu burku ar visādiem maisījumiem, kautējumiem un spirtā peldošiem mošķiem raupļi tēstajos tumšajos plauktos, ne biezu nodriskātu grāmatu un burknīcu. Taukiem nopilējušās pudelēs iespraustu sveču un galvskausa uz lielā nomelnējušā galda. Viss tā, kā jābūt. Protams, butaforisks, taču baisi reāls. Pirmo reizi iegājus iztīrītajās un pārveidotajās niedrēs, Dagnī vispirms bija ilgi un nekustīgi stāvējusi, it kā ieklausīdamās, it kā cenšoties kaut ko saulost. Tad pēc ilga klusuma brīža smagi nopūtusies noteica. Var jau būt, ka tā vajag. Bet varbūt labāk būtu atstāt visu, kā ir, un nekustināt. Kas zina? Lai gan, māja jau nav vainīga pie tā, ko cilvēki tajā domājuši, runājuši vai darījuši. Taču nelabās domas gan jāizdzen. Guna ar Gundagu bija neizpratnē pavērušās brālēji. Gints tikai paraustīja plecus. Arī viņam bija tumša bilde, ko nozīmē izdzīt nelabās domas no mājas. Vai tad māja ir dzīva, vai māja spēja domāt un just? It kā jau varētu pasmieties par šādu maņticību, gal galā māja ir māja un domas ir domas, taču Dagnijas nopietnība un kategoriskā nevēlēšanās pārcelt savu privāto klientu pieņemamās telpas no spārnu verandas uz niedrēm lika viņam aizdomāties. Dagnija nekad tāpat vien nerunāja. Gints vairāk kārt neveiksmīgi bija mēģinājis pierunāt Dagniju, saka, ja reiz visi metas kopā, tad patiešām visi. Kāpēc gan, lai psiholoģija, ģimenes un laulību terapeite konsultāciju kabinetu nevarētu ierīkot muzeja ēkas otrajā galā? Vai tad zintniecība, dzirdniecība un vārdošana savā ziņā nav psihoterapijas priekšteces? Vai tad viņi visi nepalīdz cilvēkiem? Nu, no šāda skatu punkta raugoties, tev varētu būt zinām taisnība. Dagnī bija domīgi noteikusi. Mēs visi strādājam ar cilvēku apziņu, cenšoties mainīt viņu dzīvi. Vienīga atšķirība viena piegludina sekas, radot ilūziju, kā ar zālītēm, zieķiem, ūdeņiem un dažādiem priekšmetiem iespējams izdziedināt un salabot salūzušo, kamēr otri mēģina atrast cēloni, ja tā var izteikties pirmo kļūdu, kas novedus pie kraha. Nav jēgas klāt baltu galdautu uz netīra galda, tas vispirms jānomazgā. Tāpat kā nav jēgas līmēt grēznas tapetes uz koka sienas, kurā mīt brants. Siena vispirms jāattīra, jādezinficē, ja nepieciešams jānomaina, un tikai tad var ķerties pie skaistuma apdares.
Juku laikos strauji pieauga cilvēku vajadzība pēc alternatīvās patiesības. 90. brūkot savienībai un veidojoties atjaunotā Latvijas valstī, ļaudis skrēja pie zilniekiem, dziedniekiem, kāršlicējiem un aurupētniekiem. Tagad notiek tas pats, tikai nu šie vilināšanas paņēmieni ir daudz, daudz smalkāki. Viena daļa šajā laikā un šādos laikos, kad viņiem ir darbā pauzes un ir laiks pārdomām, viņi meklē atbildes uz iekšējiem jautājumiem pie psihologiem, pie astrologiem, pie mācītājiem. Es redzu tajā arī ļoti pozitīvu pusi šai visā. Un tā kā astroloģija ir pierādījusi sevi gadu tūkstošos, kā spējīgu iedot kaut kādu maršrutu, kaut kādu algoritmu jēgu, atbildes jēgas jautājumiem, nu tad cilvēki arī vēršas. Vai tiešām tagad cilvēki vairāk vēršas pie astrologiem? Nu, es teiktu, ka 90. tāpat vērsās, un 2000. un 2010. un 2020. Es nejūtu atšķirību klientu plūsmā. Iemesls, kāpēc liekas, ka cilvēki vairāk? Tāpēc, ka tad, kad neko nevar plānot, tādos periodos kā tagad, kad ne valdība nevar pateikt, ne ekonomisti, ne dakteri, kas būs, nu tad cilvēki meklē atbildes un tur, kur viņam tās var sniegt. Un astroloģija ir viens no paņēmieniem, kā mēs varam plānot savu dzīvi. Vismaz vairāk nekā ar kādiem citiem paņēmieniem, tas arī viss. Tad, kad dzīvē paliek par grūtu darīt tās lietas, ko mēs darījām tā kā līdz šim, tad, kad vairs īsti nejūtam to dzirkstelīti, dzīves garša ir palikusi tāda kā augsta zupa, nu tad cilvēkam rodas tas iekšējais jautājums, kas nav tā? Kas ir tas, ko man vajag? Kas ir tas ceļš, par kuru man būtu jāiet? Un kas man jādara citādāk, lai es dzīvotu labāk? Lai justu lielāku gandarījumu par savu dzīvi? Un lai atrastu atbildes šo jautājumu, nu, cilvēku izvēles ir vairākas. Katrs ir izvēles to, kas viņam ir tuvākā, saprotamākā. Un viens no veidiem ir meklēt palīdzību pie kāda cita, pie kāda, kurš zina, ko tādos gadījumos var darīt. Lai arī kas būtu ārpus mums, lai cik liels meistars būtu, ar kuru mēs satiktos, lai gūtu atbildes uz šiem jautājumiem. Svarīgi jau ir tas, cik godīgs es esmu pats pret sevi. Tādā ziņā, lai atbildētu pats sev, vai pat tiešām es esmu gatavs šīm izmaiņām, vai pat tiešām es esmu gatavs pats piepūlēties, lai šīs izmaiņas varētu sasniegt. Vai tomēr tas mans pierastais, kā man neiet, cik man ir grūti. Bet tas nav tomēr daudz drošāk un stabilāk par to nezināmo, jo izmaiņas vienmēr ir nezināmas. Kad mēs nokļūstam nelaimē, krīzē, saslimstam vai kāda cita liksta mums piemetās, mēs parasti reaģējam ar noliegumu. Nē, nevar būt. Kāpēc? Es taču neesmu to pelnījis. Kas pie tā vainīgs? Es taču neesmu vainīgs. Nokļūstot nelaimē, mēs arī slimībā, mēs bieži vien, tas, ko mēs nozaucam, regresējam savā attīstībā. Mēs kļūstam bezpalīdzīgi kā bērni. Mums vajadzīga palīdzība. Vajadzīga kāds, kas mums parūpējas, uzņemas atbildību, nokārto mūsu lietas. Un bieži vien cilvēki iestrēg šajā situācijā, tādā bezpalīdzībā, kad kādam citam ir jāuzņemas vaina, kādam citam jāuzņemas atbildība. Un tad bieži vien cilvēki vēršas pēc palīdzības pie šiem te speciālistiem, kuri dod to, nu, patīkamo risinājumu. Tu neesi vainīgs. Tas bija ierakstīts zvaigznēs. Un tas ir kārtīs redzams. Tātad noņem no mums šo atbildību, ka mēs neesam vainīgi, ka kādam citam jāuzņemas atbildība, ka kādam citam jārisina mūsu lietas. Un, nu, mēs varam atslābināties. Mums nav jārisina savas problēmas, mums nav jāsasprindzinās, mums nav jāmeklē risinājumi. Atceros, bija laiks, kad bija ļoti modē horoskopi.
Un tajos parasti bija gan pozitīvais, gan negatīvais. Un bija cilvēki, kas bija kļuvuši gandrīz vai atkarīgi no tā. Nevarēja dienu uzsākt, kamēr nebija iepazīstināts, izlasījuši savus horoskopus. Nu, bet pamazām radās vilšanās, jo katrā avīzē bija citādāks tas skaidrojums, un tie solījumi nemaz nepiepildījās. Nu, katrā ziņā iestājās vismaz kaut kāds daļējs kritiskais saprāts. Atceros, mēs ar māsu reiz nopirkām tirgu laimi metāla pakaviņu, kurā bija iekšā saburzīts papīrītis, kur bija rakstīts, kas būs, tas būs, kas nebūs, tas nebūs. Nu, tas tā, smieklam. Bet šī gadījumā es domāju, ka šis laiks ir ļoti laba iespēja mums pašiem konfrontēties ar sevi, sameklēt sevi resursus, kuru mums ir daudz, mēs pat nenojaušam, cik daudz, pielietot radošumu un izmēģināt, jo šī ir brīnišķīga iespēja šim laikam. Te ir arī tāds darbs, milzīgs darbs ar sevi, atpazīt sevi, tos iekšējos paradumus, tos savus domāšanas algoritmus, kuri liek rīkoties tā, kā mēs esam rīkojušies līdz šim. Un lai atpazītu, vajag gana daudz drosmes. Tas nav vienkārši, jo psiholoģijā ir tāds iedziens kā sekundārais ieguvums. Tas nozīmē, ka tas esošais grūtums kaut kādā mērā ir izdevīgs, tikai tas izdevīgums nav priekšplānā. Bieži vien mēs paši pat to tā neapzināmies, kas tad ir tas, kāpēc mums ir labāk tā, kā ir, nevis kaut ko pēc būtības mainīt. Nu, un te var palīdzēt speciālists, kāds labs meistars, kādu ir starp psihologiem, psihoterapeitiem, psihoterapijas speciālistiem. Mums Latvijā ir arī šāds liels dalījums. Ir vienkārši jāmeklē tas savs, kas uzrunā, ar kuru es jūtos varbūt negluži komfortabli tādā labsajūtas ziņā, bet kur es jūtu, ka te kaut kas notiek. Kad sadarbībā ar šo speciālistu mani iekšā kaut kas novibrē, kaut kas mainās, pēc būtības mainās. Jo otra lieta, kas ir tikpat svarīga, kā visi iepriekš teiktais, ka pats svarīgākais ir nevis aiziet kā uz gada tirgu vai uz tirgu parastu veikalu un kaut ko nopirkt kādu padomu, nopirkt kādu labu vēsti, kas man tagad palīdzēs dzīvot kā tādu kārtīgu zeķi vai zābaku. Var jau būt, ka arī tas līdz. Nenoliekšu. Nav viennozīmīgi skaidrs, kas kurā brīdī var līdzēt, bet tas pats svarīgākais ir saprast, ka kopā ar šo speciālistu būs jāstrādā. Tas ir mega darbs, tas ir tāds ilgtermiņa process, un stipra apšauba, ka tā ir arī tikai viena reize. Tas ir tāds ilgtermiņa process, kurā caur šo apusējo sadarbību notiek tās iekšējās izmaiņas. Ir ļoti, ļoti svarīgi, lai speciālisti savukārt, kuri strādā ar citiem cilvēkiem, strādātu arī paši ar sevi. Un liela daļa to arī dara. Un dara tieši tāpēc, lai savus iekšējos grābekļus neuzdāvinātu klientam. Veiksmi! Skaidrās debesīs putnus piesaistīs tādu skatienu un savus. Domas aizlasīs, nekāpnes atrādīs, izskriesi tam līdzi debesīs. Pēdējā gada laikā, palīdzot dreļiem iekārtot muzeju un veidot ekspozīcijas informatīvo daļu, Dagnija bija rūpīgi pētījusi šīs puses kultūrmantojumu. Teikas, nostāstus, leģendas, pasakas, vecļaužu atmiņas, īpaši uzmanību pievēršot tai sfērai, ko skaļi dēvēja par māņiem un pestaļiem, bet iekšēji bijās un godāja. Kādos tik vārdos nav un netiek saukti tiem, kuriem piemitis drusciņ vairāk zināšanu un spēju, kuri ņēmušies citiem palīdzēt. Lai cik balta vai melna šī palīdzība bijusi. Vārdavas, vārdotāji, burvi un būrenis, reģi, pareģi, gaišreģi, zavētāji, redzētāji, zinātāji, zintnieki, dziednieki, ekstrasensi, viedie, raganas, ragavas, laumas, spīganas, vīlējas, maldinātājs, bērnu zaglas, vēlatas, kazredzes, vilkači un mežaveči. Cik košas verbālās fantāzijas.
Vairākos nesaistītos pētījumos Dagnība atrados meklējot atsauci uz kaut kādu melno sarakstu, ko 18. Gadsimta beigās, kad 6 gadsimtus ilgais inkvizīcijas svētais karš pret raganām gandrīz visur Eiropā jau bija gandrīz norimis, un raganu sārtu atdzisuši paslēpē nelielā metienā publicējis kāds vīvā cilvēkos un pasaules iekārtā vīlies izbijis vācu priesteris, kurš bija pieņēmis pseidonīmu neticīgais Toms. Vēlējies palikt anonīms, vienlaikus tomēr aiznesot savu vēsti līdz dzirdīgām ausīm. Izrādījās, melnais saraksts ir tāda kā dienas grāmata, kurā juku-jukām mijas visnotaļ cilvēciskas lietišķas ceļojuma piezīmes ar filozofiski ētiskām atziņām, kas tālāk ar reliģiskās ideoloģijas izpratnē brīžam robežojas ar ķecerību, jo autors atļāvās brīvdomīgi apstrīdēt visu pamatu, varenā dieva žēlstību un cilvēku mīlestību. Raugi, savam radītājiem un mīlošajiem turīgajiem vecākiem par godu Heidelbergas universitāte apgūst teoloģijas un filozofijas zinības, pēc tam, kā pieņemts bagātās ģimenēs gadu apceļos Eiropu, Toms bija nonācis dziļās pretrunās starp alma māteru gudro profesoru un svēto tēvu iemācīto un paša redzēto un piedzīvoto, un ar šausmām sapratis, ka dzīvē nekas nav tā kā grāmatās. Tieši pretēji, dzīves realitāte pārsteidzoši atgādina Elizemes virsū. Viņam bija mācīts par visvaranā dieva mīlestību, žēlstību un piedošanu, bet apceļojot Livonijas tālākās nomales, viņš bija pieredzējis tik klaju cilvēku nīšanu, nežēlību un ļaunprātības, ka bija jābrīnās, ko viens cilvēks, pat it kā izglītots, turīgs un garā vesels, savu iegribu dēļ spēj nodarīt otram, kam dzīvē mazāk paveicies. Viņam bija mācīts turēt godā un aprūpēt ik dzīvu radību, bet savos klejojumos viņš redzēja, ar kādu vienaldzību un nevērību dažviet izturas pret jaundzimušajiem, ja tiem nav lēns nākt pasaulē bagātā namā. Pret veciem daudiem, ja tos vairs nevar piespiest iet klaušu darbos, vai pret veciem slimiem dzīvniekiem, kuri vairs nespēja vilkt jūgu vai sargāt, tos vienkārši nomērdē badā labākajā gadījumā nosit. Un pamet to pat grāmulēs savais zvariem un klaiņojušiem suņiem par barību. Viņam bija mācīts grūtos brīžos meklēt palīdzību dievnamā, taču gandrīz visur viņš pieredzēja pretējo. Kad cilvēkiem bija grūti, kad viņi sirga, gulēja uz nāves gultas un pat tad, kad nāca pasaulē jauna dzīvība, ļaudis nemeklēja ne mācītāju, ne dargos pilsētu vai ciemu ārstus. Nē, viņi devās pēc palīdzības pie vietējiem dziedinātājiem, kuri parasti piemita tālā nomalē, dziļi mežā, prom no situācijām, iebiedēti, noslēgušies no visas pasaules, daudzkārt nodoti un no paudzes paudzē mocīti un īdēti. Viņi vairs gandrīz nevienam neusticējās, īpaši svešiniekiem, taču palīdzēja. Tomam arī pašam bija nācies piedzīvot, ko nozīmē saslimt un gandrīz nomirt. Ziemas laikā pašā spelgonī sasirgušam druģu karstumos, pa veco pasta ceļu jājot cauri mežam, krītot no zirga, sasitot galvu pret koku sakni un besmiņā paliekot guļam. Droši vien, plēsīgi zvēri būtu jau no ceļinieku apēduši, ja nekāda savāda būtne vārdā Elzen, iespējams mežlauma, spīgana vai ragana, atradus pamirušo cietē, viņa tūliņa lika saviem kalpiem, vilkiem, lāčiem, briežiem, aiznes to uz savu mājokli, lai tur zāļot un kveipināt, vārdot un zavētu, kamēr vainīgs atģidās. Tad tas tika mīļi apkopts, pabarots, dzirdināts smaržīgiem dzērieniem, un skaistā būtne bija izrādījusi sevišķu laipnību sildīdam pārsalušo skaisto jaunieku ar savu ķermeni. Viņš atkopies un ātri vien atguvis spēkus. Nodzīvojis pie savādās jaunuvis līdz pavasarim, bet kad sniegs nokusis, viņa to raudādam aizradījusi prom, cieti pavēlot aizmirst šo māju un nekad vairs te neatgriezties. Tā necicīgais Toms bija ierakstījis savā atmiņu stāstā. Lāsu un tavu valodu apbrīnu. Viedi cilvēki, raganas, reģes, vārdotājas, zāļu sievas, vārdavas. Tie ir vārdi, kurus nevar pārtulkot nevienā citā valodā. Tik niansēm bagāta ir mūsu valoda un tik skaista, un tu esi šīs valodas sargātāji, seno vārdu cēlēja gaismā un neļauj tiem nogrimt aizmirstības putekļos. Trilogijas trešā daļa – tukšais nams, ko šodien dāc var vaļā. Un liek domāt par to, kā sabiedrībā veidojās varmāks maniāki. Ir jau sen zināms, ka pati sabiedrība rada savus varmākus un maniākus. Tiesa sākums jāmeklē ģimenē. Kas tieši veicina šādu individu rešanos?
talanta neatzīšana, neizpratni par savu bērnu spējām un vēlmēm, savu vēlmi un izpratnes uzstiepšana. Kas tiek darīts nepareizi? Kas liek riept? Kādēļ tie no sabiedrības, kas zina, redz, kāpēc viņi klusē? Vai tas būtu saistāms ar nevēlēšanos iejaukties citā ģimenē vai kādu citu reizi, neiejauktos pašu ģimenē? Noklusēšana rada problēmas. Noklusēšana rada traģēdijas. Nevēlēšanās teikt rada sarežģījumus nākotnē. Es ienāku tukšajā namā uz dažām stundām, un tur ir gan spārni, nu, diemžēl arī niedras. Niedras ir mājas, kurās pat elpot grūti, uzturēties, dzīvot, bet diemžēl arī tādās dzīvo cilvēki. Lasu par Magdu un domāju atkal par buršanu, pieburšanu, par nemīlētiem un nevajadzīgiem bērniem un uzdod jautājumu, kā tas ir dzīvot ar apziņu, ka tevis nav, ka tu nevienam, nevienam neesi vajadzīgs. Nu, bet arī kroplam kociņam ir jādzīvo un jāizdzīvo. Parasti viņi ir sīksti. Lai kā Dagnija meklēja, par melno sarakstu neko vairāk neatrada. Iespējams, šis darbs uz mūžiem ieguls kādu vēstures fanātiķu privātajā arhīvā. Tad vairs nekā. Taču pie savādās epizodes lazerkopijas kāds izkoptā rokrakstā bija pierakstījis Livonian Postrasse Schilfen Elzen, kas nozīmē Livonijas pasta ceļš, niedris. Un Elzen, Elza, Ilze. Salīdzinājusi vecā Livonijas pasta ceļa trase ar mūsdienu karti Dagnija nodrubēja. Niedru sēta atradās gandrīz tā malā, vien mazu gabaliņu iesāņas uz jūras pusi. Atklājums raisīja reizē sajūsmu un baismas. Ja tā bija tiesa, tad Niedru dzimtas vārda un vēsturi iesniedzis vismaz 300 gadu senā pagātnē. Jā, tas izskaidrotu Vidzemes tiesu apgabala prokuratūras izmeklētāja Ulda Bluķa pērn atrastos izvilkumus no sendienu tiesu sēžu protokoliem. No 19. Gadsimta vidus līdz padomju laikiem bija sakraujušies vairāki desmiti apsūdzību par Niedru māju sievietēm – Madi, Edi, Lēni, Lību un Mari, kuras ne tikai nodarbojušās ar neatļautu dziedniecību, pelnot sev iztiku un nemaksājot nodokļus, bet par samaksu veikušas arī citus pakalpojumus – piebūrušas, atbūrušas un vārdojušas. Ikdienā vākušas ārstniecības augus, sējušas pirtslotas, gatavojušas novārījumus, uzlējumus un ziedis, dedzinājušas ogles vēdera pulveriem un vārījušas ziepes. Mājās vairāk kārt ieradušās iestāžu pārbaudes, lai iztaujātu niedernes par viņu nodarbēm. Viņas nav spējušas uzrādīt ne receptes, ne ārstniecības iestāžu atļaujas, tāpēc brīdinātas, ka šādi turpinot savu nelegālo darbību, galgalā par kaitniecību nonāks cietumā. Divas pēdējās niedras vecā Māra un viņas meita Magda senču rūpalam šķietām bija uzgriezuši smuguru un savu profesionālo darbību saistījuši ar medicīnu. Viena ilgus gadus nostrādājusi slimnīcā par medicīnas māsu un ar godu aizvadītu pensijā, otra, kurš skolas soli kā vāverītes, skrējusi tajā pašā slimnīcā par sanitāru, mācījās māsu skolā un sapņoja reizi izskoloties par dakteri. Diemžēl skaistās cerības nepiepildījās. Taču to, ka niederenes gan padomju, gan atjaunotās Latvijas brīvvalsts laikā joprojām piekopa mantoto arodu un nebūtu negrasījās to aizmirst, skaidri apliecināja nesenie atradumi niederu mājās – zālītes, sēnes, kaltētie kustoņi un burkas ar dažādām vielām. Sals, smiltis un sabersti stikli bija pats mazākais ļaunums. Uz viņu sirdsapziņas bija dzīvības un likteņi. Šodien vecā Māra jau sen atdusas jūrciema, kā pa tālākajā stūrī. Magda uz visu atlikušo mūžu ieslodzīta. Es pilsētas psihoneiroloģiskajā slimnīcā, no kurienes viņai tikai viens ceļš – uz dzimtes kapiem pie dārgās māmiņas, vecmāmiņas un citiem senčiem. Pie tiem, kuri zināja, ko un kā Magda izdarījusi toreiz, tikko sagājusi kopā ar Gunāru Drēli. Pie tiem, kuri zināja, taču neiebildu un neaturēja. Tagad nu pēdējā niedre tā būs samaksāt par visiem. Šajā trilogijā tiek skarti ļoti daudz nozīmīgi jautājumi, uz kuriem nav viennozīmīgas atbildes. Jāsaka, ka atsagriež bez žēlistības un tieši pa sāpīgākajiem punktiem. Liek domāt par to, kas tad īsti ir ģimene, kādas ir tās funkcijas, kas notiek ar tiem bērniem, kas zina tikai savas tiesības, bet pienākums ir piemirsuši,
vai pat bērnu tiesību aizsardzības speciālisti ietekmē nemaz nevēlas uzzināt, kādi ir viņu pienākumi. Kādas ir ģimenes vērtības un kādas ir sabiedrības vērtības kopumā? Šis nav tikai vakar romāns, ko lasīt pirms aizmigšanas. Šis romāns un visa triloģija kopumā liek domāt par ļoti smagiem, sāpīgiem sabiedrības jautājumiem. Par to, kas mēs esam, kādas ir vīriešu tiesības, un kādi ir vīriešu pienākumi, un kāda ir viņa loma ģimenē. Vai nav tā, ka Latvijas vīrieši mazliet ir izlaisti, sargāti, loloti, un vainīgas ir viņu mātes, kas savu smago mantojumu ir saņēmuši no diviem pasaules kariem, kad vīrietis ģimenē tas jau bija status apliecinājums veiksmēju. Vai ļaunumu var mazināt? Jā, noteikti, pavisam noteikti. Vai mēs kā sabiedrība pavisam noteikti arī tos cilvēkus, kuri kaut kādā mērā nes šo iedzimto grūtību dzīvē saredzēt skaisto, mēs varam lielā mērā ietekmēt. Tas ir mūsu spēkos, jo neviens jau nepiedzimst, teiksim, tāds absolūti ļauns. Katrs zīdainīts šūpulī ietver sevī to potenciālu, kurā var attīstīties arī tas labais. Tā kā mums kā sabiedrībā ir ļoti, ļoti jādomā un jārīkojas, lai izgaismot to, kas ir tumšs. Jo tā jau saka, tumšs jau nav. Tumšs ir gaismas, neesamība. Kādi ir izdevniecības Latvijas mediji radošie plāni šim gadam? Vai šī sarežģītā situācija ir ieviesusi kādas izmaiņas un vai šis laiks kaut kā mainījis lasītāju paradumus un vēlmes? Vaicā Jānis. Izdevniecībā Latvijas mediji mēs turpinam strādāt pie tā, lai ar turpmāk iznāktu kvalitatīvi oriģināli literatūras un tulkotās literatūras darbi. Taču jāatzīst, kā ir, šis gads nav bijis viegls ne jums, ne mums. Daudzi no lasītājiem ir mainījuši savus grāmatu pirkšanas paradumus. Daļa adaptējušies un pērk grāmatas internetā. Savukārt daļa šos pirkumus ir atlikuši līdz kādam drošākam un skaidrākam laikam. Mēs to diezgan asi jūtam, tādēļ esam iepauzējuši ar atsevišķiem projektiem, to izdošanu atstājot uz vēlāku brīdi. Bet izmantojam šo laiku radoši, veidojam jaunas lietas, sazināmies ar lasītājiem, noskaidrojam, kas vajadzīgs, un gaidam brīdi, kad varēsim realizēt grandiozas idejas. Vai izdodot kādu no Daces Judinas grāmatām, izdevējam nācies saskarties ar mistiskām, pārdabiskām vai vismaz neparastām lietām? Vaicā Ilze. Rūpīgi apdomājos un secināju, ka nespēju atcerēties kādu īpašu mistisku notikumu. Taču ir kāda mīkla, uz kuru nesmu spējis atbildēt pēdējo 5 gadu laikā. Tas ir jautājums, kas tird arī mūsu lasītājs. Kā Dacei izdodas paspēt visu, ko viņa dara? Sarunas ar lasītājiem, koncertu izbraukumus un tik daudzu literāru saistošu darbu radīšanu. Jautājums Dacei. Vai tu esi piedzīvojis kādreiz kaut ko tādu, kam tu neatrodi racionālu skaidrojumu? Ar mums tas notiek cauri un cauri. Man vispār ir tā savādi. Es vispirms uzrakstu, un pēc tam tas notiek. Es uzrakstu rudo kaķi tukšajā namā, un es pirms divām dienām izglābjam rudu kaķi, kurš tagad paliks pie mums un augs par lielu rudu runci. Es uzrakstu Anā Elizabetē melnu suni, palēku suni, baltu kaķi, palēku kaķi, rudu kaķi, un viņi visi materializējas. Un tieši tas pats ir par notikumiem. Ir ļoti uzmanīgi. Rakstošam cilvēkam, kurš raksta ar sirdi un enerģiju, vispār ar vārdu ir ļoti jāuzmanās. Jo, kā mēs labi zinām, doma ir materiāla, un vārds arī ir materiāls. Tēvu viņš atrada tornistabā, šūpuļkrēslā pie kamīna. Saldi iesnaudušos ar lielu resnu rudu runci uz ceļiem. Oho, kas taču es paprotu? Runcis linki pavēra vienu dzeltenu zaļu aci un paskaļ ierūcās. Vecais dreilis miegā sapnosījās un pamodās. Ak, tu tas esi! Nāc tālāk, sēdi nost, rumu dzersi! Dzeršu jā. Kas par svētkiem?
Gins piesēda uz mūsu vecu ķibelīšu pie uguns. Tur jau tā lieta, ka nav. Tāda diena, nejauka, slapja, riebīga, visādas nelāgas ziņas. Kapteinis mēģināja piecelties, taču Runcis pat negrasījās pamest silto guļvietu. Rūdi, Rūdi, esi tak cilvēks, pastumies. Pēc tam atkal varēsi pamts. Gins pret savu gribu iesmējās. Esi tak cilvēks. Nes kāpēc prātā ienāca pašu dižais pelēcis Felix un melnēs vilkulācis Nero? Arī viņa ar Dagnītā uzrunāja savus ķepaiņus. Kur tu šitādu zvēru dabūji? Viņš pastiep roku ruduļu virzienā. Švirks! Pikstpušu gan. Ak, tu grēka pagāla! Nebāz knaģus! Šim nagi kā žiletes! Kamēr pats tevi neatzīs un neierāpsies klepī, izturies ar cieņu. Tāds nu viņš ir. Kur dabūju, izvilku no jūras. Kāds bija iebāzis maisā un nesis slīcināt. Tieši pret jūrkantēm, naktī. Labi, ka biju izgājis pastaigāt, nenāca miegs, visādas domas. Tā nu staigāja, pēkšņi dzirdu raudu, briesmīgi raudu, tā kā bērns, kā ne. Steidzos uz skaņu un uz pirmā sēkļa atradu, maisu. Laikam bijis iemests dziļāk, bet riļņi pavēluši tuvā krastam. Nu un tur iekšā šis, slapš, pārbijies, noraudājies, pārselis un izbadējies. Laikam arī sists. Vismaz, kad paņēma rokās, rāvās čokurā un raudāja. Nu ko, ņēmu opā, nesu mājās, atsildīju, pabaroju, otrā dienā aizbraucām uz Ainažiem pie Veta, atrādījāmies, godīgs izbijis Runcis, 5 gadi, jauns, stiprs, vesels kā rutks, iet uz kastīti pieklājīgs, par laimi lausts vai mežģīts nekas nebija. Tā ir nesapratu, kam viņš varējis patraucēt. Gints noskurinājās, iedomājoties, kas nabag dzīvniekam bijis jāpārcieš. Ak, tad tāpēc tēvs pēdējās nedēļas tik kluss un saurups. Nu ja, ja pašam savs draudziņš mājās, kam gan vēl riņķī daudzīties un ciemos iet. Un tu nemeklēji pakaļ, no kurienes šis, kas varētu būt bijušie saimnieki? Kam dēļ, vecais drēlis paraustīja plecus, jareiz viņiem Rūdis tik ļoti nebija vajadzīgs, ka gribēja nogalēt, lai ar to arī dzīvo, gan laiks pats visus saliks pa vietām. Tā gan, Gins paburņīja ataugušo bārdiņu. Klau, tēvs, man ar tevi jārunā. Man arī. Re, tur uz kamīna malas stāv ruma pudele. Ielēj sev un iepidžina man arī kādu lāsi. Ko mēs te sausā muti virināsim? Un uzstās tikas uzsiec. Mājās viss kārtībā, Dagnija vesela, zvēriem nekas nekaiš. Paldies, ar mainiekiem viss labi. Dagnija nekas nekaiš, zvēri ēd vienā gabalā un barojas, laikam būs augsta ziema. Raud tavējais arī sasniedzis mamuta izmērus. Gins atkal pastiep roku uz rūda pusi. Rūdulis pacēla ķepu, taču necirta, tikai dzīvdomīgi nolūkojas un pačūskoja asti. Lēni pieliecies, Gins noglāstīja runču lielo galvu. Brīdi kaut ko apsvērs, Rūdis skaņi iemurājās. Nu, re, tagad tu esi pieskaitīts, kapteinis Čerkstos iesmējās. Savējais, tā teikt. Romāna beigas atkal smaržo un tik kārdinoši. Toreiz gan es neskriešu uz veikalu pēc bumbieriem, jo ir vēls vakars, bet bumbieri man ir laicīgi sagādāt, jo lasot šo grāmatu bez bumbieriem nevar. Un nevar bez to smaržas, jo tas ir tik kārdinoši. Es gribu visas šīs grāmatas vienā biezā grāmatā ar cietajiem vākiem, jo es tās uztveru visas daļas savstarpēji saistītas kā māsas. Māsām jādzīvo vienā mājā, kopā, vienā grāmatā. Vai un kad varētu gaidīt ēnu spoguļa triloģiju vienā grāmatā, cietos vākos? Vaicā praktiski visi lasītāji. Gadu gaitā ir iegājies, ka īpaši lasītāji iemīļot romānu no vakara romānu sērijas piedzīvo atkārtot izdevumu atsevišķā cieto vāku grāmatā. Apsveram šādu iespēju arī izdot triloģijas romānus vienā grāmatā, taču kada tas būs iespējams, to rādīs laiks un arī jūsu lasītāja atsaucība. Esmu dzirdējuši solījumu, ka arī šī gada beigās tu vakara romāna sērijai piedāvāsi kādu darbu. Vai varam mazliet vairāk pastāstīt, kas tas būs? Ļoti ķecerīgs jautājums. Es varētu tikpat ķecerīgi atbildēt. Trīs vārdi. Inde vīna kausā. Vai tas būs viens romāns, vai tā būs triloģija? Par to mēs parunāsim
pēc pāris mēnešiem. Un runājot par pārējām radošajām iecerēm, turpinās darbs pie 14. Annas Elizabetes detektīva romāna, proti Nemodiniet mirušos, un šopirmdien uz tipogrāfiju devās laika stāstu 4. Grāmata Krustceles, kurā mēs arī skarām ļoti senu pagātni, apmēram 300 gadu senu pagātni, un arī tajā darbojas viedi, gudri, un ar īpašām spējām apveltīti ļaudis, tikai šoreiz varbūt ne burvi un vārdotāji, bet ļaudis, kas spēj saprast putnu, zvēru, koku un akmeņu valodu. Vairāk pagaidām neko gaidiet, uz februāra sākuma grāmatai ir jābūt plauktos un jūsu uz galdiem pie gultām grāmatu skapīšos, ko nu tur vēl. Bet mums ir iecerēta nākamā grāmata ar nosaukumu Pārcēlājus. Tie būs piektie laika stāsti. Nu jā, un tā mēs joprojām turpinām par saknēm, par mums cauri laikam, par mums vakar, šodien un rīt. Ar diviem vienādiem cipariem rakstāmais gads mums atnesis ļoti daudz sūru pārbaudījumu, dažos mēnešos ļaujot sardzīvot pilnīgi visu emociju gāmu no šoka un neizpratnes līdz neticībai, dusmām un protestiem. No iekšējas mobilizēšanās līdz nospriegotas atsperes apslēptajam spēkam, no vilšanās līdz nepaldītam priekam, no skumjām līdz atvieglojumam un atpakaļ. Nekas vēl nav beidzies, viss turpinās. Un atkal mēs mācāmies sadzīvot ar saviem atspūgiem patiesības spogulī, jo šis laiks kā nekad agrāk noroja visu lieko mākslīgu un samāksloto parādot, kāda esam īstenībā. Tik daudz melu, nodevības, naida, divkopsības, izlikšanās, liekulības, sautības un alkatības agrāk vienkopis nebija redzēts. Tajā pašā laikā nebija justs arī tik daudz mīlestības, labestības, siltuma, rūpju, gādības, pašaizliedzības un draudzīgu atbalstu. Pēc pasauli ir līdzsvarā. Piel ir. Mēs vaicājam cits citam, debesīm, liktenim dievam, cik ilgi tas turpināsies. Kad tas beigsies vai ļaundari? Meļi nodevēji, intriganti šķērdētāji, reiz saņem savu pelnīto sodu. Kāpēc zeme neatveras un viņus neaprī, kāpēc pērkons viņus nenosper? Kā īsti ir ar karmisko un līdzcilvēku atbildību? Vai nav jābūt tā, vismaz utopiskā līmenī, ja tu otram apzināti nodari pāri, pats dabū pa galvu? Tīrā fizika. Ja iekaram akmeni striķī un iešūpojam, tas attālinās un atgriežas. Tas nevar pakārties gaisā, bet dzīvē. Vai tiešām nesodāmības apziņa ir tik liela, ka nelieši var dzīvot un ne viņus grauž sirdsapziņa, ne bail no līdzcilvēku nosodījuma? Tad kāpēc man, mums, jācauž sāp un jāsamierinās? Varbūt, ja otram nodari pāri, tev tomēr jādabū starp acīm. Konkrēti, ja tu tā, es šitā. Patiesības spoguļu triloģija savā ziņā var saukt par pasaku pieaugušajiem. Varbūt skārbu, nežēlību, brīžam emocionāli smagu, tomēr pasaku. Jo veidojot šo stāstu, man bija svarīgi saglabāt lietu kārtību, proti, kas notiks, ja tu darīsi tā, tā vai šādi. 80. Kad vēl mācījāmies un studējām, modē bija bārdu dziesmas. Klases vakaros ekskursijās pie ugunskura, mēs spēlējām ģitāru un dziedājām. Un šiem dziesmām parasti bija piedziedējums, ka ļaunumam jāzaudē kaujā. Naivi? Jā, toties ar baltu cerību. Ar baltu cerību, ar ticību, savējiem, draudzībai, mīlestībai. Un ka galu galā viss taču būs labi. Nevar nebūt. Patiesības spogulis teica, būs. Kad balti snīgi snīgi, bet ja nolāk, Viņas tā skaista, tā ir jānotiek. Bet ja no atmiņas tā skaista, tā ir jānotiek. Par baltu galdu tu to klāji, kad gribi dzīresā. Par gavātu lakatiņu ņem, ja reizēm raudiet zāk. Par kāvēt lakatiņu ņem, ja reizēm raudiet snāk. Par atvansēji dzīvēt.
sniegā valds. Ņem pārde, ko par to, ka rīts ir vēlās sniegā valds. Ja ceļā tev kāds grūdzīts, par saiti rītu plēs, kamēr vēl neatskatoties, pa dzīvi ejam mēs. Kamēr vēl neatskatoties, pa dzīvi ejam mēs. Šo rītu ņem par piemiņu, vienalgām kāpēc tam. Es tev to palīdzēšu mēs, līdz pirmām līgumam. Es tev to palīdzēšu mēs, līdz pirmām līgumam. Es tev to palīdzēšu mēs.